Šis fotoattēls ar mazo meitenīti, ko šajā kleitā stāvam uz palodzes, bija vairāk nekā pietiekams iemesls, lai policisti sirenām skanot nospiestu gāzes pedāli un cik vien iespējams ātri nonāktu izsauguma vietā. Pie kāda 5 stāvu nama Āgenes kalnā. Nebija jāgaida, līdz kāpņu telpā izdevies sastapt arī vecākus, kuri atgriezušies mājās. Viņus policista vizīte izbrīnījusi. Bērns ir atradies uz lodi, bija atvērta. Uz palodzes stāvējis. Un tāpēc mēs arī šeit esam, jo mēs norijātiem uz izsaukumu, kas sniegs. Tāpēc mēs varam arī sīkāk noskaidrot. Mēs vienkārši man bija mašīna salūzus, aizvēlas pie vīrus darba pēc mašīnas un veiklā iebraucām un viss. Vienīgais ir tāda lieta. Cik jums vecākiem meitai gadu? 11 gadīgs bērns. Un cik jums jaunākam bērnam? 5. Un ir tāda lieta, ka 11 gadīgs bērns tomēr nevar piestatīt 5-gadīgo. Un jau šāds fakts, kad bērns atrodās vispār pie atvērta loga, un grešā, nu, tas ir. Tas ir ļoti bīstami. Tas ir ļoti bīstami, ja kāds atsūtīs un noreaģēs uz šādu. Jo, nu, nedod Dievs. Tāpēc mēs arī gribētu pārliecināties, kur ir arī bildi, ja es nezinu, kur no meitenītēm. Kārtības sargi uzsākuši administratīvo lietu pret vecākiem par bērnu aprūpes tiesību nepildīšanu. Kā arī iesaistīta Bāriņtiesa, sociālais dienests un pašas policijas bērnu likumpārkāpumu profilakses nodaļa.